Godājamais Latvijas lauksaimniecības universitātes kolektīvi, tuvojas Ziemassvētki, tuvojas jaunais gads. Gribētos novēlēt, lai ir gaiši šie svētki, lai jums būtu labs noskaņojums, lai laba veselība. Nākamajā gadā gribas novēlēt, kad mēs zinot, kādas ir problēmas, ekonomiskās problēmas, būt spējīgi mobilizēties, būt spējīgi atrast jaunus ceļus un pārvarēt šīs grūtības godam. Godam saglabājot universitātes augsto statusu un viņu nepārtraukti pilnveidojot.